Ņemot vērā vēlētāju iespējas ar plusiņiem un izstrīpošanu būtiski ietekmēt ievēlēto deputātu personālijas sarakstu, tagad daudziem ļoti interesē, kas tieši būs nākamās Saeimas sastāvs. Centrālās vēlēšana komisijas dati rāda, ka vislielāko plusu skaitu vēlēšanu zīmēs saņēmis pašreizējais premjeras Valdis Dombrovskis, par kuru ievilkt vairāk nekā 59 tūkstoši plusu. Ievērojams atbalsts vēlēšanu zīmēs bijis arī saskaņas centra premjera kandidātam Jānim Urbanovičam, vairāk nekā 58 tūkstoši plusu. Tikmēr mūsu kolēģi Madara Līcīte šodien padarīs patiešām apjomīgu darbu un izzinājusi provizorisko 10. Saeimas sastāvu. Pēc provizoriskiem rezultātiem no vienotības deputātu kandidātu saraksta Rīgā varētu būt ievēlēts Ģirts Valdis Kristovskis, Ojārs Kalniņš, Lolita Čigāne, Rasma Kārkliņa, Ints Dalderis, Inguna Rībena, Andris Buiķis, Ilze Viņķele, Imants Lieģis, bet aiz svītras ir palikusi Linda Mūrniece un Vaira Paegle. No Vidzemes vēlēšana apgabala varētu būt ievēlēts Valdis Dombrovskis, Ārtis Pabriks, Ilma Čepāne, Aināris Latkovskis, Ina Druviete, Edvards Smiltens, Andris Vilks, Arvils Ašerādens, Dzindars Ābiķis, Guntars Galvanovskis, Dzintra Hirša un Ilza Vergina. No Latgales vēlēšana apgabala varētu būt ievēlēts Aleksejs Loskutovs un Kārlis Šadurskis, bet Kurzemes vēlēšana apgabalā visvairāk balsis varētu būt savākusi Solvita Āboltiņa, Janīna Kursīte, Silva Bendrāte un Ingmārs Kuklis. Savukārt no Zemgales vēlēšana apgabala Ātis Leiņš, Ārtis Kampars, Dzintars Zaķis, Sarmīte Ēlerte, Aigars Štokenbergs un Klaus Olšteins. No Saskaņas centra Rīgas vēlēšana apgabalā varētu būt ievēlēts Jānis Urbanovičs, Sergejs Dolgopolovs, Andrejs Klementjevs, Boris Scilievičs, Artūrs Rubiks, Sergejs Mirskis, Nikolais Kabānovs, Igors Pimenovs, Mihails Zemļīnskis, Igors Meļņikovs, Aleksejs Holostovs, Sergejs Potapkins, Aleksandrs Vasīļevs. No Vidzemes vēlēšana apgabala Ivans Klementjevs un Jānis Ādamsons. No Latgales vēlēšana apgabala Jānis Tutins, Raimonds Rubiks, Ivans Ribakovs, Vladimirs Nikonovs, Tatjana Mieriņa, Aleksandrs Jakīmovs, Aleksejs Burūnovs, Sergejs Fjodorovs. Bet no Zemgales vēlēšana apgabala Vitālijs Orlovs un Vladimirs Reskājs. Savukārt Kurzemē varētu būt ievēlēts Valērijs Agešins un Sergejs Dikterjovs. No Zaļo un Zemnieku savienības Rīgas vēlēšana apgabalā varētu būt ievēlēts Raimonds Vējonis, Kārlis Seržants un Jānis Strazdiņš. Vidzemes vēlēšana apgabalā Ingmārs Līdaka, Jānis Dūklaus, Iveta Grigule, Armands Krauze, Vitauts Staņa un Andris Bērziņš. Zemgales vēlēšana apgabalā Augusts Brigmanis, Andris Bērziņš, Uldis Augulis, Dace Reinika un Aivars Dronka. Latgales vēlēšana apgabalā Staņislavs Šķesters, Skaidrīta Pilāte un Jānis Klaušs. No Kurzemes vēlēšana apgabala varētu būt ievēlēts Gundars Daudze, Aija Barča, Dana Reizniece, Oskars Zīts un Dita Role. No Apvienības par labu Latviju Kurzemes vēlēšana apgabalā varētu būt ievēlēts Ainārs Baštiks, Vidzemes vēlēšana apgabalā Māris Kučinskis un Guntis Ulmanis, Latgales vēlēšana apgabalā Rita Strode un Monvīts Švarts. Savukārt no Rīgas vēlēšana apgabala varētu būt ievēlēts Ainārs Šlesers un Ines Šlesere, bet Zemgalē Andris Šķēle. No Apvienības visu Latvijai, Daudzumējiem brīvībā LNNK no Rīgas vēlēšana apgabala varētu būt ievēlēts Dzintars Rasnačs, Einārs Cilinskis, no Vidzemes vēlēšana apgabala Raivis Dzintars, Visvaldis Lācis un Jānis Dombrava, no Latgales vēlēšana apgabala Jānis Trupaunieks, Kurzemes Gaidis Bērziņš, bet Zemgales vēlēšana apgabalā varētu būt ievēlēts Imants Parādnieks.